Re, viss ēters ir te! Giuseppes Verdi operas Luīze Millera pirmizrāde notika 1849. Gada 8. decembrī Neapolē, bet 2022. Gada 19. martā opera pirmo reizi skanēs Latvijā mūsu nacionālās operas koncertu izvedumā. Tās muzikālais vadītājs un diriģents ir izcilais itāļu opera interprets Piers Giorgio Morandi, kurš Verdi operē piešķir īpašu itāļisku temperamentu. Koncertu uzvedumā dzied starptautiskais solistu ansambas, bet mēģinājumu klausījās mūsu kolēģa Ilze Strenga. Verdi operas Luīze Millera diriģents, izcilais itāļu opera interprets Piers Giorgio Morandi, pats pie diriģenta pults brīžiem kļūst par dziedātāju. Viņš vedīja operas nianses, solistiem lūdz izpildīt līdz pilnībai. Un traģiskā melodrāma Luīze Millera, pēc Šillera lugas mīla un viltus motīviem, skatītāja paņem savā varā. Tā mūzika pēc rakstura līdzinās Traviatai, bet tas tāls Luīze ir drusku vairāk dramatisks, es teiktu. Tā mūzikā ir, viņa ir lielāka, viņa ir smagāka at brīžiem, un arī formas ziņā Luīze Millera ir izvērstāka. Es uzskatu, ka tādos koncertu uzvedumos var vairāk pievērst uzmanību tieši muzikālajam materiālam, tieši dziedāšanai un nenovēršot uzmanību uz kaut kādu režiju, jā, jo mēs tāpat, protams, visi saprotam, par ko tur iet runa, jā, un mēģinam kaut kā stāvus nospēlēt to emociju un to jēgu. Darbā Verdi pievērsies sev iecienītai tēmai. Mīlestības konfliktam starp tēviem, bērniem un viņu mīļotajiem. Varoņu dzīvēs sekos greizsirdība, nolaupīšana, šantāža un arī nāve. Ja ieklausīties ļoti labi tajās harmonijās un tajā visā, kas skan arī orķestrī, tas ir attēlojums tam, ko jūt personāži. Un tāpēc varbūt, ka jāaizvērt acis un iedomāties, kas tur tai brīdī notiek, tas viss arī ir ilustrēts orķestrī. Operas koncerta iestudējumā piedalās starptautisks solista ansamblis. Un no decembra mūsu operamā dzied Ukrainas Pavlo Balakins. Viņš izrādē atveidos veco grāvu Valteru. Pavlo ir dzīvā saite ar Ukrainu, nācis no Doņeckas. Un no 2014. Gada zina, kas ir karš. Viņa studija biedri Harkovas operā karalēkā strādā par voluntieriem un palīdz armijai. Un sūta ziņas viņam. Mariupolē trešdien iznīcināja dramatisko teātri. No lidmašīnas iznīcinātāja pilots varēja redzēt. Tur ukraiņi ar milzīgiem burtiem uz asfalta uzrakstīja – bērni. Jo tur taču slēpās mātes un bērni. Tas ir šausmīgi. Dziedātājs pie mums jau debitējis Nabucco, Aida un tagad Luīze Millere. Operā Luīze Millere skan brīnišķīga mūzika. Jūsu dvēsele veldzēsies. Te katrs dziedājums ir hīts. Giuseppes Verdi operas Luīze Millere koncerta izrāde pirmo reizi Latvijā izskanēs 19. martā mūsu opernamā. Ilze Strenga, Mātiņš Avots, Latvijas televīzija.